Dieva kļaviņā. Vinnēja. Dieva kļaviņā. Vinnēja. Dieva kļaviņā. Vinnēja. Gadījumā mēs taisīs Rāmkalna dizainu. Pat kreatīvs kā Rāmkalna dizainu. Tā ir jau pro. Pro, kam tev arī ir? Tev, pirsīja. Jā. Ieva kļaviņā. Vinnēja. Ieva kļaviņā. Vinnēja. Ieva kļaviņā. Maisu! Nu, ir jau kāds klāt. Tuk, tuk, tuk. Kāds apnāk. Kāds apnāk. Un šodien baigies plāns nopelnīt uz jūsu rēķinu. Stāv rēķi. Nu, jau tik ilgi klusai, var jau vien paklusēt. Kā iet? Čau. Čau. Jā, mēs ar Arči jau tādu laiku, cik ir trešā nedēļa? Trešā jā, nedēļa, jā. Jā. Nu jā, atrodamies virtuvē, darba dienās. Gatavojam ēst no produktiem, kur ir pieejami. Un jums tā teikt ir daudzreiz vairāk laika, lai jūs varētu gatavot mājās. Un tad mēs esam tie tikai tādi padomdevēji, kas varētu jums nolaidu garām. Padot tās padomiņas kaut kādas. Tiem mēdiem gatavošanā. Šodien mums ir tāda lieta. Mums ir vista. Redzat vista? Es pasēdēšu. Jūs paskrādiet operatoru, papilbējiet. Re, kur ir vista, ja? Mums ir, nu, mēs nevarākām īstenībā divas vistas, bet mums ir tā ideja ir tāda. Jūs nopērkat vienu vistu, jūs no tās vistas varat uztaisīt daudz dažādu sēdienus. Mēs izdomājam tā uz ātru roku. Cik? 5, 6, 5. Jā. Viens ēdiens ir arī vistu sāde, garšīga, kā var uztaisīt atsevišķi vistu sāde. Kā var labu buljonu uzvārīt, balotīnu, kā var uztaisīt, kā pareizi sagraizīt vistu, kā viņu atkaulot, kā uztaisīt spārniņus garšīgus, kā uztaisīt kājas garšīgus, ko var to vistu filēju darīt. Nu, ar cikot, vista ir diezgan pieejama lēta, un kā viņai var palīdzināt to ledusskapja garumu. Tieši tā. Beidzam sēdēt, sākam darīt kaut ko. Mēs sākam. Labi, iesēdāmies. Konkurss nebūs? Nā. Konkurss būs! Konkurss bija vakar, un uzvarētāja ir... Ieva Kļaviņā! Ieva Kļaviņa vinnēja veselu maisu ar Rimčika produktiem, kur iekšā ir arī produkts no mūsām vakardienas receptēm, kurā konkursā viņi piedalījās. Starp citu šis maises. Jā, es izdarīšu tā. Viņam baidās, ka to taisīs pagājās. Šis maises ir taisīts no plastmasas pudelēm. Tātad viņš ir pārstrādāts maises. Nu, tas tā. Marcis, ko ilgi dzīvo. Man jau viņš dzīvo, kad trešo nedēļ. Un šodien būs arī konkurss. Šodien arī būs konkurss. Kurā piedalīties? Kurā piedalīties var ar trīs noteikumiem. Noteikums numur viens. Jums jānoskatās vidiks no sākuma līdz beigām, tikai tāpēc tiek rīkots konkurss. Jums ir jāpadalās ar šo saiti, tas nozīmē angliski runājot share, tad jums jāpiespiež īkšķīts uz augšu, un tad jums ir jāatbild uz konkursa jautājumu. Konkursa jautājums ir sekojošs. Uzmanību, uzmanību, uzmanību. Kas bija pirmais? Vista vai ola? Drīz būs lieldienas. Ir arī trešā atbilde? Nezinu. Tā kā jūs varat mierīgi gatavot savus atbildes, pareizo atbildi es jums pateikšu tieši redz beigās. Jā, vai skatītāji drīkst uzdot jautājumus? Jā, drīkst uzdot jautājumus. Ja mēs zināsim atbildes pa kulināriju, mēs diezgan daudz vispār zinām.
Tad mēs atbildēsim. Jebko par kulināriju varat arī mierīgi jautāt tiešraidē uzreiz. Mums ir šis brīnišķīgais kungs. Rozā. Ir jau pirmais jautājums. Kurš sēž uz virtuves galda? Es un Arčīs. Bet tas nav galds. Tas īsti nav arī virtuves galds. Šī tas mājas īsti, virtuve. Bet tas ir tāds bišku... Profesionālā virtuvē, man liekas, esmu mūžā nekad neesmu sēdējis uz galda. Es vienreiz sēdēju. Esmu vienreiz, bet tas bija ar sarkanvīru. Un tas bija pēc ļoti pārstrādāts. Nevis dienas, bet kaut kādām divām dienām. Tad ir visu komandu apsēdies uz galda. Bet to mēs profesionālā virtuvē nedarām, bet šādā te mājas virtuvē jau var darīt, ko grib. Tāpēc jau mēs arī šeit esam. Otrais jautājums arī ir. Jā. Kurš vakar vinnēja konkursā? Kurš vakar vinnēja konkursā? Ieva Kļaviņā! Tātad šodien arī ir konkurss, skatītāji piedalīties. Laikam man pietrūkst tā Čempionu līga futbols, jā, tāpat kā jums visu. Jautājums no Mārtiņa puses ir izdomāts, jā. Kurš bija pirmais, Vista vai Ola? Jā. Tātad. Kaut kad tiešādas laikā viņš pateiks savu pareizo atbildi. Nē, ir tikai viena pareiza atbilde, mana pareiza atbilde jau konkursa. Un tad rakstiet komentārā. Tā. Nu, ko mēs darām ar to Vistu? Tu nopērci to Vistu un tad viņi ir jāatkalvo, vai ne? Tā, forši. Un tad ir tāds apstulbums, nu, pie kā ķerties, kas ir tas pirmais, ko darīt. Tad pirmais, ko dari, īstenībā, tu paņem viņu šitā te, ielauz viņai šitām te, bišķi ielauz kāju. Izvingrini viņu. Izvingrini, es parasti tā kā ielauz tās kājas, saprotu, cik viņi ir vingri, nevingri. Nākošais, ko es daru, īstenībā mums ar Arčī varētu būt dažādas mazlietiņa arī tās atkaulošanas metodoloģijas. Mhm. Bet principi tur ir glaužām vienkārši. Pirmais, ko es pēc tam daru, es nogriežu viņai spārnu galvus. Jo šitie vienmēr piedega anyway, un tas būs pirmais, ko es nogriežu nost. Un šeit mēs ar Arčī liksim visas lietas, kas ir, kā saka, atgriezumi, un pēc tam būs tas katkases, ko mēs, nu kā mēs varīsim buljonu. Tad pirmais, ko es daru, vienmēr ir ievingrinu. Labāk visu tur atkaulot. Izņemot viņu pat taisno no ledusskapa, mēs arī viņu izņēmām tikko ārā, tā kā viņi ir vēsi. Ja viņi būs istabas temperatūrā, viņi būs pārāk ļengani un to būs daudzreiz grūtāk izdarīt. Tad pirmais, ko es daru, jā, ir šodien te ir tāds kauls. Jūs redzat vispār? Es novāršu tās baļotas nost. Tad šodien ir tas tāds kauls un te ir divas filējas, ja? Krūtiņas saucās. Tad tu paņem iegriezgi ar to kaulu ar naža asmenīti un čiks. Vienkārši redzat, ļoti ar naža galvu to pašu jāstrādā, noņemam viņu, nost. Ja jums paliek mazliet gaļa klāt, tā kā es tagad te atstāju mazliet, tas ir pat labi priekš buljonu, būs tomēr arī kaut kāda savādāka garša, ne tikai tīra kauli. Nevajadzētu baigi nodarboties ar izmešiem, bet tas ir ļoti ok. Nu redzat, tas viņas nogriezis. Tad ir bišķiņ vairāk jāiegriež, un man viņa ir nost. Opā! Pēc tam mēs ādu liksim atsevišķi, jo Arčīs taisīs no ādas čipšus. Redzat, es paņēmu viņu nost ar visu spārnu. Starp citu šādi te arī var cept. Redzat, ir filēja un spārns. Spārnu var aplikt apakšā un šitā te cept. Tad viņš tikai ir tā tādā bedrītē iegūlēs. Bet mēs nogriezīšu nost atsevišķi to filēju. Tātad mums šitādi te filēja ir nost. Re, kur ir mazā filējiņa, ko mēs arī varam noņemt nost, un ir lielā filēja, hopā. Pēc tam mums ir āda šajā gadījumā. Vienmēr var izmantot šķērs, ir pat speciāls putnu šķērs, kur var izmantot. Ādas es arī nolikšu. Arčī, šitam noliekam? Jā. Ādas šeit, jo Arčīs pēc tam no tām ādām taisīs, kā es minēju, čipšus. Spārniņš. Spārniņš es salieku šādi te. Redzat? Spārniņš, jā, čik. Aizloki viņu aiz apakšas, tāpēc es arī nogriezu to nadziņu viņam nost, jo tā te viņš izcepsies. Un jums parādās tādi trīs stūrīši. Šitie ir ļoti vienkārši pēc tam gan cepjami, jo viņam vienmērīgi temperatūra iziet cauri. Tā, nu tagad redzat, man ir pusmastā visa darbība. Ja? Ko es daru tālāk? Apmetu visu uz otru pusi, nu uz dēlu uz otru pusi un iegriežu otru. Arči, izstāsti, kā tu dari tagad, kamēr es šito daru? Kalerot ir višķi savādāk. Arči, izstāsti, vai nazim ir nozīme? Skatos, tu griezi ar lielāku nazi nekā Mārtiņš. Jā, nu, pirmām kārtām, jā, es izmantoju filējumu nazi. Pēc ka šis, viņš ļoti labi lokās, un es viņu varu locīt tā, kā man vajag.
un griezt ar pašu galvu, vai griezt vairāk, dziļāk, ja. Un, jā, nu tā, kā es to daru, tas ir arī vispirms izvingrinu vistu, pēc tam es griežu nost kājas, un tad es griežu nost spārnus, un tikai tad es ņemu nost filēju. Bet tā ir, man liekas, vienīga atšķirība. Jā. Un pārējais jau pēc tam man arī paliek karkas, un tas arī viss pārējais būs buljonam. Faktiski tur nekādu atgriezumu gaļas nav īsti. Tā, nu rekur. Un es foršēt to filējumu nezinu, rekur viņš man lokās. Es viņu var droši ielikt iekšā, piespies pie kaula. Un es arī īsti neskatīties, ko es tur daru, jo es zinu, ka es laižu pa kaulu. Jā, ļoti svarīgi ir tieši saprast to anatomiju, tā kā, piemēram, sešķirās kājas. Viņš šodien te man atlocās, un tur es vienkārši čikas nogriežu viņus nost. Jep. Pēc tam mēs izmantosim tā saucamos tikai stilbiņa augšdaļu, tāpēc es to saucamo šķiņķīti noņemšu nost. Bet man vajadzēs noņemt arī ādu, kā jūs redzat. Hopā. Un es noņemu ādu tikai šķiņķītim, jo ādu, kā jau es minēju, mēs izmantosim atsevišķiem ēdieniem. Mums jautājums no skatītāja. Jā, aiziet. Ko necepat vistus pudeles sēdinātu cepeškrāsni? O, jā, jūs varat ieiet, es taisīju to vistu tā kā Soņā, nu, teātri izrāda Soņa. Gundars Ābola, viņš taisīja to vistu, un es uztaisīju skuteļu šovā viņai parodī, nu, nevis parodī, bet to recepti tā kā realitāte. Jūs varat ieiet skuteļu tajā lapā vai kaut kur ir perfekta recepta, kas perfekti cenāk uz tās pudeles vai bunģes, ko var taisīt uz aliņa. Ideāli, tā kā mierīgi varat šo recepti izmantot. Nākamais jautājums. Kādas trīs garšvielas vislabāk piestāv vistai? Ači? Ķiploks, citrus un sāls. Labi, izņemot sāli. Manuprāt, koriandrs. Manuprāt, smaržīgie pipari un lauru lapa. Smaržīgie, ok. Tā, redzat, es tā ir paņēmu to karkasu, ja? Viņš ļoti labi salūst, un es viņu jau salaužu, lai mums viņš labāk apcepjas. Jo mēs šitot ir buljonam tos kaulus visus, kur ir dārzeņi salikt, tos mēs visus apcepsim. Es vienkārši paņēmu viņu, nu, brutāli uzdaudīt, nolūksim pūksti. Un, re, kur man ir tas saucamais, ja, bungu vālīte, ja drumsticks. Šeit ir ļoti dīvaina lieta, šitas te augšā tā kā augškājiņa, ja? Vai apakškājiņa, apakšstilviņš. Šajā vietā viņš sadeg un tur ir ļoti liels skrimslis. Tāpēc es jums parādīšu metodi, kā jūs viņu vienmēr dabūsiet labu, garšīgu. Un īstenībā tas skrimslis ir perfekts priekš buljona, nevis priekš ēšanas. Un arī vienmēr ir ļoti grūti viņu nu, tā kā ņemtais tajiens, viņš dalās, šķīst ārā, pielīp, nu tur ir, kā lai es saku, želatīns, un tas nav tas, kas ir vajadzīgs. Bet man ir rekur tāds čainīza rāmurs, ja? Norojam no, un pēc tam, redzat, ar vienkārši rokas tādu spiedienu, jūs uztaisat tādu bungu vālīti. Labi, bišķiņu piegriežam klāt. Tur ir tāda ahilēja cīpsliņa, lai viņi iet uz lietu. Ja? Sapratāt ideju? Pēc tam jūs varēsiet izcept, un jums būs ideāls turamais. Ja? Sapratāt domu? Ļoti vienkārši. Un tad man ir pats jāizdara ar otru kārtu. Tā kā, principā, jūs redzat, mēs visu to esam sadalījuši. Cik minūtes ir pagājušas? 7. Nu, redzat, nu, 7 minūtēs, un tas nav tā kā, mēs te baigi ātri to tiet speciāli darījām. Mēs, nu, vienkārši lēnāk garā to darām. Paralēli redzat, kur mēs esam izdarījuši ar ādām. Mēs ņemam ādas un klājam ārā ādas, jo mēs no ādām uztaisīsim ļoti garšīgus tāds tikai čipšus. Kāda tur ir arčī princips tiem čipsiem? Tu vari izstāstīt. Obā. Princips čipsiem. Jā. Kā? Ādas čipsiem. Jā. Nu, īstenībā viss ir ļoti vienkārši. Mēs zinām, ka mēs cepam to veselu vistu, veselu cāli, ja? Tad mums parasti tā ādiņa forši nokraukšķējās, ja? Tad temperatūra ir tā pati, mēs vienkārši paņemam šo ādiņu, mums šeit ir taukumiņš, viņš palīdz mums viņai uzreiz nesadegt, un mēs viņu liekam vienkārši krāsnī, nocepam līdz kraukšķīgi, nu tās būs laikam kādas minūtes 10, bet to, protams, var
nu, tā kā pacelt līmeni augstāk, viņu var vārīt to ādu un pēc tam cept savādāk, viņu var jā, visu šo kāju varētu arī konfitēt, jā, taukos, ja beļā, lēni gatavot un pēc tam šo ādu ņemt nost un pēc tam nocept. Un tad viņai būs bišku savādāka struktūra, bišku savādāka garša, bet princips, ideja, tā doma ir viena un tā pati, jā. Reku, te liekam, mēs saliksim tās ādas un pēc tam mums ir garšvielu maisījums, ko mēs uzjaucam. Kas tad bija? Kūpināt paprika? Koriandrs, kumins, jā, sinepa sēklas. Nu, īstenībā viss, kas jums pašajam garšo, to var likt. Un, protams, sāls nedaudz. Ledarī vienkārši, man liekas, kartupeļu garšvielu likt pāri un tas būs ļoti labi. Jā, nu zini, kā paskatās skapītī, kas ir un jums ir tur, ja jums garšo vistas universālā garšviela un tā ir jūsu gauma. Par gaumu nestrīdus šajā gadījumā ir sevišķi. Labāk neiet uz veikalu lieku reizi, bet apstīties, kas ir bājāts. Tā, redzat, ko es esmu izdarījis. Sadalīts visas vistē. Kājas es uztaisīju par tiem saucamajām bungu vālītēm. Divas filejas, mazā fileja, lielā fileja, un te es neizņēmu ārā. Vienkārši viņi var fiksīt šitā te izplūkāt. Šķiņķīši, bez kaula. Kauls atrodas šeit. Tas ir no šķiņķīšiem kauls, re, kur ir tās augšdaļas, tas skrimsls. Un pārējais tas karkas, kas vienkārši tika salausts manā gadījumā pāris daļās, un ielikt šeit iekšā. Lai uztaisītu buljonu, kas ir pirmais solis, mēs darām tā, ka viss šitās lietas šeit stāv uz pannes. Un man ir rekur vesela kauze ar dārzeņiem, kurus es esmu salicis jau, kas man patīk, kad ir iekšā buljonā. Apgrauzdējam arī dažas lauru lapas. Man ļoti patīk smaržīgie pipari lauru lapas. Perfekti. Tad mums ir sīpola. Jums liksies, ka sīpols varbūt vajag mizot. Šajā gadījumā tas nav galīgi nepieciešams. Sīpols var vienkārši ar visām mizām ielikt, tikai viņus vajag pārgriezt uz pusi, jo viņi tāpat dos brūnumu un nav nekāda pilnīga jēga no tā. Tāpat arī burkānus nav jēga mizot. Šitā smuka izkrāmējuma, tad man būs bišķi par daudz tie sīpoli. Es ielikšu, re, kur jā. Kā ar kariju pie vistas? Ko? Kā ar kariju pie vistas? Mierīgi ir vistas. Karijiem, starp citu, viena lieta, ko parasti nu, tādās kontinentālās karī receptēs, kur nolaiž greizi, tas, ka neliek sviestu klāt. Īstenībā sviests ir tas, kas to karī padara ļoti garšīgi. Burkāni arī vienkārši brutāli, mums viņi tāpat sacepsies tur. Man viņus nevajag griezt nekādīgi tur super truperīgi, vienkārši lielos gabalos. Un šitā ir, nu tā, atklāt sakot, šis ir nu, vegetas maisījums. Ja? Nu, tas pats, kas vegetā nāk iekšā, tas pats arī tajā zupas dārzeņos. Tad es pielieku mazliet timijānu zarus, kas mums te pats stāvēja. Re, kur man ir ķiploks. Ķiploks vienkārši brutāli pusi. Arī ieliek iekšā. Re, kur lai iecepās tur iekšā. Kas man te vēl ir? Pētersīles. Pētersīļa tos saucamos stublājus arī piemetu klāt. Zaļums es likšu buljonā, tos jau es ielieku tur iekšā. Selerija. Vajag apmēram puse no selerijas ģimenītes. Ja viena puse mums paliek pāri, to mēs varēsim novārīt kaut kur citur. Arī lielos gabalos, lai tas viss mums sacepās hopā. Un, lai bišķi ir asums, pieliksim pusi čilīšu klāt. Čiks, viss, ja? Tas ir viss, kas man tam buljonam ir vajadzīgs. Laba olīveļa, nedaudz, tikai tā, lai viņš mums piecepjās. Nedaudz, bet mazliet sāls. Daži pipargraudi, parastie. Šitā vajag višķiņu, kā lai saku uzmaisīt. Vai es vienkārši paņemšu un višķiņu tā sakratīšu, lai visas tās buljonu lietas, tur, kur ir tā eļa, višķiņu tā kā sāk saprasties savā starpā, vēl augstumā esot. Un tad mēs viņu metam iekšā krāsnī. Būs kaut kādiem grādiem 180 un principā cepam, kamēr viņš sāk smaržot ļoti labi. Viņš sāk smaržot ļoti labi un izskatīsies mazliet piedicis, bet ne melns, bet nu tādā labā. Nu, un principā sāk smaržot pēc buljona. Pareizi atšķība, vai es muļos atkal? Pareizi. Šoreiz. Šoreiz pareizi. Nu, paldies tev, draugs. Komentārs par ādas čipšiem. Jā. Jā.
āda taču esot šausmīgi neveselīga. Jā, tā varētu būt, ka tā ir šausmīgi neveselīga. Tā varētu būt. Bet noteikti, kad... Nu, var... Tikai var skatīties dažādi uz dzīvi. Neveselīgs šajā te visā, nu, cukurs ir vispār inde. Sāls, baltā nāve, eļļa, tur holesterīns, ārprāts. Garšvielas īstenībā paredzētas katra savai tur medicīniskai iedarbībai. Un tu var aiziet visur plasmas, tā ir nafta, ja? Tu var... Jā, bet viņi ir garšīgi, saprot. Viņi ir garšīgi, tas arī viss. Nu, kāds ir tavs dzīves skatpunkts? Ja galvenais ir veselība, noteikti neēda tādu un tvaicējiet visu. Un dzīvojiet savu dzīvi veselīgi un garlaicīgi. Bet tas ir tikai mans viedoklis, noteikti, ka viedokļi ir dažādi. Visi viedokļi ir vērā ņemam un šajos apstākļos pašizolācijā, es domāju, ka jebkurš viedoklis ir vērā ņemams. Nu, vēl viens tad. Jā, arī kaut kāds uzbrauciet. Ar kādām garšvielām vistai var saglabāt dabīgu garšu? Jā, manuprāt, tieši tas, ko es liku tajā buljonā iekšā, visu šīs te saknes, burkāns, sīpols, tiploks, selerija, lauru lapa un smadžīgais pipars. Manā skatījumā tas ir, nu, autentiskākais vispār zivju, zivju vistas buljona un vistas garšas. Bet, ja gribi pilnīgi naturāli saglabāt, tad var sutināt savos telkos vai tvaicēt. Jā. Atgādiem skatītājiem, ko mēs šodien gatavojam? Ko mēs šodien gatavojam? Mēs paņēmām veselu vistu šajā gadījumā, par cik mēs rači esam divi virtuvē. Mēs paņēmām divas vistas, sadalījām viņus par reizinātājiem un gatavojam dažādas receptes no viņām. Tātad, ko mēs darīsim? Mēs taisīsim no vistas šķiņķīšiem, mēs taisīsim mazus, nu tādus kebabiņus, mazus šašlikus varētu teikt. Tur ir dažādas garšvielas mums selikts. Tad vistas saucamos kājas, ja? Tas taisīšu citronu tādā marinādē un cepšu viņas krāsnī. Vistas pīlēju savukārt arčīs jau sāka taisīt. Mēs taisīsim ar sēnēm un spinātiem, cieto sieru un dažiem lazdurīkstiem. Taisīsim balotīnu. Respektīvi taisīsim tad ruleti. Un kas tad vēl bija? Vēl bija vistas tie te... Spārniņi. Čipši. Un čipši. Jā, vistas spārniņi no sākuma mums ir medūs sojā zvaigžņu anīsā sezamā. Tur mēs taisīsim tādu glazūru mērci, kurā mēs viņus glazēsim. Un pēc tam mēs taisīsim arī tos no vistas ādām, taisīsim čipšus. Respektīvi, mums būs totāls zero waste. Un šodien ir arī totāli labākais konkursa jautājums, kāds jebkad ir bijis. Jā, konkursa jautājums ir šāds. Kas bija pirmais? Vista vai olā? Un konkursā jūs varat piedalīties, ja dalīsieties ar tiešraides linku. Un, protams, arī atbildi ierakstīsiet komentārā. Jā, tieši tā. Tā, pamatbāze, ko es daru, pomelo man iet pēc tam, man ir ļoti daudz citrusaugi. Šo marinādu man iemācīja viens no maniem pirmajiem šefpavāriem, Nikolas Sārčers, tad, kad es vēl biju pavisam jauniņš. Laims, var cikot, visi citrusaugi, kas ir pieejami. Citrons, šajā gadījumā, es atradu arī mandarīnso, mandarīns, ar visām kauliem, ar visu, ja? Apelsīns, greipfrūts, sagriezīsim viņu četrās daļās. Jūs redzat, es viņiem no visa pat neizspiežu sulu, jo es īstenībā cepšu to visu kopā ar tiem citrusiem. Tā kā es cepšu kopā ar tām mizām. Nu, Edžiņi, paši smaržo. Pēc citrusiņiem, jā, pēc kokteļa, ko nu katrs redz, ko nu katrs redz. Tā, ķiploks arī šajā gadījumā, par cik to mēs visu jauksim un marinēsim kopā. Man nav jēga no viņa, tad es viņu baigi ņemšu un ar ķiploks piedīt izspiedīšu ārā. Arī vienkārši brutāli saliekam iekšā. Un man jau parādās. Cits aromātiņš, nu jau vairs nav pēc kokteilīša, ķiplociņu neliksi klāt. Tad man ir vēl tas pats tīmiens, kas mums bija. Bišķiņ to es pielieku klāt. Man ir paprikas pulvers, kūpināta paprika. Man ir tomātu pasta.
kas jau galīgi nav pēc kokteilīša. Man ir cukurs sīrups, kas ir principā cukurs. Šitādi var pats uztaisīt vienkārši ūdens ar cukuru. Es nopirku jau gatavu. Olīveļa. Un sīpuls. Tā, man vajag nomizot. Jautājums par marināti tieši. Jā, aiziet. Vai visu ir jāsadurst, lai labāk un ātrāk iemarinējas? Tu domā veselu vistu vai kā tur bija domāts? Nu, var abas versijas paskaidrot, jā. Ā, ok. Veselai vistai, kas ir galvenais ar šī? Ja tu cep veselu vistu. Veselai vistai galvenais ir... Nu. Ka viņu nesagriezt. Viņu izcept līdz gatava un tikai tad nevēl atpūtināt un tad griezt. Jā, bet vispirms. Veselai vistai galvenais pašā sākumā. Ar ko ir jānodarbojas? Galvenais veselai vistai, es atbildēšu tu laikam pat, jā? Atbildu tu, jā. Jā. Veselai vistai galvenais ir masāža. Tad, kad tu paņem sāli vai garšvielas, lai tev tā āda visa būtu vienmērīga, tu visu viņu samasē. Tu viņu samasē un tikai tad tev tā āda būs reāli kraukšķīga un viņa arī izolēs to visu padarīšanu. Tā kā tas ir ļoti svarīgs fakts. Mūsu gadījumā... Spārniem. Jā, bet mūsu gadījumā mēs izmantosim tos visus šķiņķīšus, kurus mēs daudzīsim ar gaisa amarīti. Pārējo visu mēs... Ne, tad durstīt nevajag. Durstīt? Nu, vista... Mēs tieši šī pirms tiešais runājām. Nu, ka vista tā ir tāda mīkla. Nu, kā mīkla ar viņu ir jāstrādā vairāk, nevis kā ar gaļu. Jā, tur viss ir tik delikāts, ka tur nu nav nekas jādurst. Par buljonu jautājums. Aiziet. Cūks un lielopa buljonam kaulus iepriekš arī apcep ar dārziņiem un garšaugiem? Vienmēr, un tā te ir pamat bāze, ar ko arī apcep, jā. Tā, čilītis. Šitā būs diezgan pāsa marinādīta. Tāda svaiga, bet pāsa. Ja cepsi ar visām mizēm. Mizēms te. Vai nebūs par rūktu? Ne, tieši tā nebūs, bet viņš iedos rūgtumu. Tās mizes jau es neēdīšu. Tās mizes vienkārši atradīsies tur, jo viņas iedos to rūgtumu un sīvumu un vispār aromātu, jo mizes ir ļoti aromātiskas. Tā kā viņas nav priekš ēršanas. Es vienkārši redzēšu, ja es salikšu šodien visu samarināšu, samaisīšu, salikšu iekšā un likšu vienkārši cepties un ēdīšu, protams, tikai tās saucamās. Nu, tikai visu to, jā. Tā, tagad man ir svarīgs moments. Tagad es nodarbošos ar jau iepriekš pieminēto masāžu. Kur ir mani masāžas cimdi? Velkam virsū. Tā, un ko tu tur izdarīji? Tu paņēmi priekš spārniem, jā? Jā, priekš spārniem es uzliku vārīties. Sākumā es atkal atdzīvināju garšvielas, jā. Rekur. Fenhiļa sēklas man ir pavisam nedaudz sešonas, pipars, man ir koriandra sēklas, un viņām nav obligāti jābūt samaltā, viņas var būt veselā gabalā. Es viņas uzliku kartliņā, bez eļas, bez nekā, uzsildīju, pēc tam pieliku klāt čili, ingveru sakni, un pieliku klāt soju un ūdeni pusi uz pusi. Un tagad es ļauju viņām ievārīties minūtes desmit. Pēc tam es visu nokāsīšu, likšu klāt medu un nedaudz sezama eļu. Skatīšos klāt, vai nevajag varbūt kādu vēl no garšvielām, bet tas ir faktiski viss. Un tad es viņu iebiezināšu ar katpēc iets palīdzību. A tagad tu mīci to. Es taisu to citrus marinādu. Un es jau ķēros klāt pie pildījuma balotīnei. Nu šī ir ļoti patīkama smarža. O, nu jau ir, jau labi atnērts ar šī pasmaržo. Ir klīti. Pagaršo, ja tu vari paņemt karoti. Mēs varam atgriezties dažas dienas vecā pagātnē. Viens, divi, trīs, jā. Atgriežamies pie gulaša zupas. Aiziet. Skatītāji raksta, ka viņai ļoti garšīgi sanāk uz gulaša zupa, bet jautā, vai tiešām, kā receptē rakstīts, četras ēdamkarotas paprikas pulveri. Jā, tieši tas arī tas noslēpums, jo jūs parasti liekat kečupu vai tomātus savā sulā, bet tieši paprikas pulvers, kas ir atdzīvojies, tieši tas arī dod to garšu un dod arī to tumīgumu. Nevajag baidīties no paprikas pulvera. Ungāri izdomāja gan papriku, kas īstenībā ir paprikas pulvers, gan arī gulašu. Tā kā
Pēc tam Padomju Savienība to visu pārveidoja. Tāpēc, kā jūs zinat, viņi arī bankrotē. Paldies Dievam! Nu re, tagad man ir jāatrod manējās vistas, lai man viņas nepazūd. Un es viņas starp tiem citrusiem arī te cepšu. Tā, vēl viena, kur palika? Arī, kur ir. Starp tiem citrusiem es arī te viņas cepšu. Aiziet. Un arči ataisīs krāsni, lūdzu. Piedod, es tev šodien komandēju. Lūdzu. Labā. Varu bišķi vēl palīdzēt? Jā, malacis. Jā, malacis, malacis. Nu jā, mums vajag. O! Maladiec, kak malā saļonī agurēcā! Tā, tātad pirmais... Principā es esmu jau divas lietas izdarījis, vai ne? Es esmu ielicis gan buljonam tos karkasus, jeb vistas kaulus cepties ar dārziņiem, un es esmu iemarinājis to vistu un arī ielicis iekšā vistas stilbus. Un tev tur ir ķiploks, tu tagad taisi balotīnas jau, ja? Es taisu, jā, pildījumu priekš balotīnas. Kapāju ķiploku, sakapāšu ķiploku, pēc tam izgriežu sēnes smalkāk, tad visu to apcepšu kopā. Pie nosvitināšu, teiksim, tā sviestiņā un pielikšu klāt nedaudz lazdarieks un iemēsīšu svaigos spinātos. Spinātus necepšu, jo viņi savādāk man pārāk pārcepsies, pārāk pieplaks. Vēl būtiski ķiploku diezgan smalki sakapāju. Pētēji manam gadījumam, kur man bija mierīgi, varēja mest iekšā veseli, jo nav nekādā atšķirība. Oli, tā. Nu, es tad sākšu ar tiem šķiņķīšiem, ja? Jā, doši. Ar šķiņķīšiem, pēc tam to ar balotīnēm un ar ādām, un tad es buljonu, un tad ņemam ārā to. Jā, jā, jā. Re, kur man ir vistas kājas vai vistas šķiņķīši. Pirmais nosacījums – sāls. Nākošais nosacījums – lai pastāv bišķiņ, jo viņi vēl ir augsti. Mums viņus vajadzēs cept, tā kā ļoti labi, ja viņi īstenībā būtu mums istabas temperatūrā. Un pēc tam es sāku jaukt kopā garšvielas. Skatieties, puikas un meitenes. Es jau esmu sagatavojis savu iepriekš nekur darba galdu. Man ir... Kā sāk šķidot pipars? Ko tas? Piedodiet par rupību, nebija speciāli, vienkārši izspruka. Nu šitie te... Sečoni? Timuts pipari. Sečoni. Sečonis pipari, jā. Vienkārši sāk jukt jau vārdu. Sečonis pipari. Viņi ir tādi citrusīgāki pipari pēc garšas. Viņus var nopirkt trimčikā arī. Kūpināta paprika. Jā, tas ir koriandrs. Sinepju sēklas. Sezama sēklas, un te ir kumins, cukurs, sāls jau ir šeit. Kas notiek tālāk? Viši tas te samaisās, un pēc tam naču edžiņu. Edžam, naču. Mēs to visu ieliekam šeit iekšā. Un fix uzblenderējam. Lai viss tās garšvielas sāk ritīgi aromatizēties, jo svaigi maltas viņas ir daudzreiz garšīgākas. Jā, redzat, man tagad izskatās, nu tā kā universālai garšvielu maisījumi, principā viss, vai ne? Pareizi. Kā smaržo? Bomba. Bomba? Nu kā tā? Kas tagad notiek? Tagad Mārčs darīs pavisam vienkāršu lietu. Kā jūs redzat, te ir tikai sausais viss. Nav ne skābuma. Saldums tur ir, bet skābumu vajag. Uzspiežam virsū. Redzat, kas notika ar sāli? Es uzbēršu sāli un aizgāju tikai sablenderēt garšvielas. Uzreiz sāk suli nākt ārā. To vienmēr vajag atcerēties, ka jūs uzliekat sāli, tad sāk nākt suli ārā. Pielieku saigu skābumiņu un tas notiks vēl ātrāk. Tā kā tas viss tagad bišķiņi pastāv. Garšvielas man ir šeit. Un ko es sāku darīt? Vienkārši metu iekšā. Pukš, pukš, pukš. Samaisam visu. Lai tas viss mums apmaisās. Ļoti daudz garšvielas, viņas ļoti aromātisks. Bet kas tur būs garšviela garoza apkārt.
vidūcī būs naturāli izcis garša. Tātad viņš nebūs, nu, teiksim tā, tā nebūs marināda. Tad noliekam ar saucamo glancēto pusīt uz augšu. Šitā te nomazgājam rokas. Rokas jāmazgā, cik sekundes bija? 20? 20 minūtes, vai ne? 20. Pietiks ar 20. 20 sekundes. Nu, es tagad noskaloju. Šī nebija mazgāšana. Skatītāji jautā, kur pavāriem cepurītis? Cepurītis man palika smiltenes lauksaimniecības tehnikumā, bet es lietoju matu lāku, tāpēc man nav mati ēdienā. Vēl kaut kādā? Jā, nākamais. Jā. Receptes ļoti jaukas, bet treknas. Kā jums izdodas saglabāt tik labu formu? Jautājums abiem. Nu, man ticība ļauj. Arči. Arči. Laikam nedrīkst beigt gatavot. Tu vienkārši gatavo un pagaršo, gatavo un pagaršo, gatavo un pagaršo. Nākamais jautājums. Kāds ir jūsu viedoklis par lepno Armēniju? Lepno Armēniju? Jā. Nu, man iekār grūzīnos daišu, viņā iest podvigis vai, nu, ja kā nešanā nekā čupsoja tādā vairīts, jūs Armēni, jūs un grūzīni, jūs sapratāt. es esmu grūzīnīs pusē. Un tur tā, ja par politiskām lietām, ja par garšu lietām, es arī joprojām esmu grūzīnīs pusē. Bet es esmu arī bijis Gruzīnijā daudzreiz vairāk, un nu, man ar Gruzīni ir daudzreiz vairāk stāsts. Bet viedoklis, nu tāpat kā visiem, jums arī ir izolācija, mums ir izolācija. Cerēsim, ka kādreiz varēsim aizbraukt kaut kur. Mārtiņ, komentārs priekš tevis. Arčīs maz stāsta par savām receptēm, tikai mazas atskaitas dod. Viss pa kluso notiek. Arči, aiziet stāstu. Viss pa kluso. 5 minūtes klusēju. Tā. Nu, pagaidām es koncentrējos uz vairākām lietām. Uz vienu no tām lietām ir tas, ka mums buljons neizvarīsies. Jo mums nav izcepušies vēl kauli, bet ja Mārtiņš izņems ārā, tad tas notiks. Jo visas buljona īstenībā vajadzētu vārīt aptuveni stundu. Mums ir palikušas 25 minūtes. Mums viņš izvārīsies, kamēr mēs nomazgāsim trauku. Jā, es sāku runāt. Tieši tā. Sorry, tieši tā. Nu, lūk, tas ir būtiski. Tātad, lai mēs izvilktu visu, ko varam izvilkt no visas kauliem, tātad mums vajadzīga aptuveni stunda. Bet šeit es apcepu sēnes, diezgan daudz sviestā. Man ir arī ķiploki, un šoreiz es viņus necepu tā, kad... Man ir īstenībā gan izaiz maksimālo uzgriezt. Kāpēc? Tāpēc, kad sēnēs ir ļoti daudz ūdens, un viņš tagad šajā mirklī man garo ārā. Līdz ar to, ja man būtu uzlikta zemāk uguns, tas nozīmē, ka man viņas vārītos savā ūdenī, jeb saltētos, kas ir diezgan būtiski. Tā kā man sēnes būs izcepušās, tad es viņus likšu pāri spinātiem un pabeigšu ar sieru. Pildījums man būs gatavs, un es varēšu sākt gatavot to balatīni. Bet šeit man ir atkal savārījusies marināde, un tagad galvenais ir saprast, vai ir ievilkusies šīs garšas. Ir. Nu, lūk. Tagad es viņu izkāsīšu cauri un jaukšu kopā ar medu. Nu, man liekas, bišķi pa daudz soja, bišķi vēl ūdeni. Tā. Tā. Nu, lūk. Es dodu saprast Mārtiņam. Mārtiņ. Pagājušas 5 minūtes. Skatītājs Ēriks jautā. O, sveicināt, Ērika. Es pat zinu, kurš Ērika droši vien. Vai pastāv kulinārijas dievs? Jā, tas ir Ēriks. Ērika pārslēdz kanālu. Nu, tad es taisu tādas ciesmiņas ļoti vienkārši. Kā es redzēju, tu paņem tos šķiņķīšus, apsāvīju, pieliku laimiņu, sataisīju ļoti garšīgas garšvielas, kur bija koriandrs, paprika klāt, un tad es viņus izdauzīju ar gaļu sāmuru. Un tagad, principā, ideja ir tāda, ka es viņus sagriežu trīs daļās. Ja man būtu tievāki, es saku, lētāki irbulīši, jums varbūt mājās ir tie te sushi pasūtīšanas irbulīši, viņus var izmantot. Ja jums ir tādi lētie, ja jūs esat lētos sushi pasūtījuši, tad viņi ir ideāli priekš tā. Ja ir gadījumā resniekā šādi, tad ar zīmuļdrāžumu var nodrāst
galiņu un uz tiem ar spraustu virsū. Tā kā nav obligāti jāiet uz veikalu, jāpērk šitie. Un vislabākajā variantā var aizbraukt piemēram, pie kulinārijas dievas uz lauku māju un tur ir vienkārši krūmi auga un paņemat no lazdām un uztaisīt. Tā kā tas ir arī mierīgi izdarāms. Ja? Tad tas viņš šitā tas saspļūžu un tad viņš vajadzēs bišķiņi atdzesēt. Nu, nevis atdzesēt, bišķiņi nostādināt, lai viņi ieņem tās formas. Nu, ko tu dari, Arčī? Nu, es tagad lieku medu pie nokāstās ievārītās sojas. Lieku nu, diezgan daudz. Tās ir divas karotes pagaidām. Es viņu ievārīšu. Un tad es likšu laimas sulu. Faktiski tas būs viss. Tad atliks tikai biezināt. Un reka, man... Tikmēr atgādināsim skatītājiem, ka norit aktīvi konkurss, balvā lielisks gardumu maiss no Rimi, un konkursa jautājums ir vislabākais trīs nedēļu laikā. Mārtiņ, kāds ir konkursa jautājums? Konkursa jautājums ir ar viennozīmīgu atbildi. Kas bija pirmais, vista vai ola? Drīz tuvojas lielbietas. Atbildi jūs uzzināsiet raidījuma beigās. Nu, skatītājs raksta. Cepu mājās karbonādes sanāca sausas. Brīnišķīgi. droši vien, ka vienkārši izklopēja pa daudz tās karbonādes, es domāju. Vai arī pārāk lēna cepa un pa maz eļļas uzlēja. Es domāju, ka vienkārši pārcentās ar klapēšanu. Jo vajag atstāt viņas tāds, nu, cik tas ir, nu, Vot šitik biezi. Ja? Šitik biezi atstāsiet tās karbonādes. Nevajag vairāk. Šitik biezi ir. Un pēc tam tad panaišana divas reizes visieteicamākais. Divreiz miltos, divreiz olā un tad arī viss ir firmākā, saka. Tā, šito tas šķiņķīti. Es sākšu jau cept, man liekas, ne tos ar te, nu tos... Jā, droši. Mums arī... To te uzcepsim pēc kadra. Tad, kad būs beigusies tiešraide, tad varēsim uzēst. Nomazgājam rokas un maucam tālāk. Tātad, buljons, kā jūs redzējāt, es paņēmu no krāsnes, izņēmu ārā tos visus kaulus. Šeit mums jau sāk, jau viņš mazliet viņa vir. Es esmu salicis, šeit ir smuki kauliņi, tā ir sīpoli, burkāni, selerija, smaržīgi ir pipari, lauru lapas. Un jūs redzētu, pielai tikai mazliet olīveļu, bet pa virspusi jūs jau redzat, sāk veidoties tauki. Īstenībā tas ir no buljona. Un, ja mēs pasmažojam, viņš jau sāks mažot pēc buljona. Starp citu no tiem vistas kauliem iznāca ārā arī sula jau. Tā kā tas viss ir leģitīmi, viss notiek. Vai es pareizi redzēju, ka krāsnī top jau čipši? Jā, es ieliku jau čipši. Izstāstīs, Arčī, ko tu tur uzbēri? Jā, es čipšiem tad uzbēru, jeb topošajiem čipšiem uzbēru mūsu to garšīlu maisījumu, nedaudz sāli un ieliku krāsnī, 180 grādi. Nu, es pieņemu, ka tās varētu būt līdz 10 minūtes. Olīveļu arī? Nē, olīveļu nē. Mēs nenoņēmām nekādus taukus, jo tur viss palika. Tad attiecīgi tur neko vairāk nevajag liklāt. Lieku šeit es vēl izkausēju nedaudz sviestiņu. Un es lieku pār mūsu spinātu šampiņonu siera pildījumam. Un tagad visu riktīgi izmaisu. Pagaršošu vai nevajag sāli. Un tas arī viss. Savukārt es sāku tagad jau taisīt ceptos šašliku. Ļoti daudziem mājās droši vien ir šķirāta pana, saucās grill pana, kurai ar grillu nav nekāda sakara. Bet labākais ir tas, ka viņi vienkārši nevienmērīgi sadala to karstumu, jo tā ir nu parodīja. Daudz baigi domā, neliešu eļu, zin kā grill pana. Jā, es ļoti labi saprotu, šajā gadījumā vajag mazliet eļu. Uzkarsējam, ar roku pārbaudam, varam arī pārbaudīt ar kaut ko citu, piemēram, ar petersīļu lapu, cik karsta mums viņa ir. Redzat, cik karsta viņa ir. Petersīles gandrīz ir uzcepies. Au, karsta.
nozīmē mēs varam sākt likt virsū tos savus iesmus. Protams, mēs atrodamies Rīgas centrā, ja? Būtu man grills, zini, būtu man pelmeņi, nav man grila. Nu, bet varam izlīdzēties ar šādu variantu. Eļu noteikti izmantojat lētāko eļu, rafināto eļu, attīrīto eļu. Ja jūs liksiet labu tur olīveļu, jūs vienkārši gan izmetīsiet naudu, gan arī jums viss smaržos ne tā kā vajag, ne pēc tā, ko jūs gribat, bet pēc olīveļas. Tā! Ko tu tur daudz? Ā, tu balotu, tu taisi to ruletīt, ja? Tev kaut ko palīdzēt, jo man jau tu esi tagad tā lēnā garā. Nu, man tā vēl ir diezgan ko darīt. Skatītāji nu, jautājums diezgan eksistenciāls. Eksistenciāls? Diezgan. Nu, es tā, tas nu, tāds manā tāds vērtējumā. Laiks, tāds Jā. Laiks. Šodien ārkārtējo situāciju pagarināja par mēnesi. Vai plānojat turpināt izklaidēt līdz galam? Nu, viss ir atkarīgs no tā, vai jūs skatīsieties, vai jūs neskatīsieties. Tā kā piespiežat dalīties. Ja? Tas ir, viss ir atkarīgs no, kā viss šajā pasaulē, viss ir atkarīgs no reitingiem. Ja, redzat, kā smuki man viņš apdeg. Visas tās garšvielas, kuras es tur pieliku, viņas visas tagad ir atdzīvojušās, un man viņš lēnā garās kā te karamelizējās un smuki te kā apdeg. Vēl nav tas īstais rezultāts, bet es neliku uz karstumu, es uzliku uz septītnieku. Ja? Man maksimums ir 15 vai 16. Tā kā man ir septītnieks vidējais, ja? Uz bišķiņu virs vidējā. Lai viņš mazliet viņu apsutinās, ja es viņu uzlikšu uz maksimumu, man vienkārši tās garšvielas sadegs. Man vajag, lai viņas smuki apkaramelizējušos apkārt un viducītī, lai man ir tikai izcepies. Kādos gadījumos var cept olīveļā, ja vispār var? Teiksim, zemā temperatūrā, tur zivtiņu, zemā temperatūrā uzcep steiku, pārlai pāri labi, nu, teiksim, tur balrieks teļu, šķi uzlai pāris vajag malts piparums, ļoti labi. Tā eļļa vienkārši, viņai nav vajadzīga, ir siltapstrāža eļļa un ir nesiltapstrāža eļļa. Šī, kurā es cepu, arī ir olīveļa. Viņa tikai ir tupa, viņa ir tukša pēc garšas. Savukārt šī ir pirmspieduma eļļa. Šitā te ir dzīva eļļa. Jūs šito te ielējat karstā pannā, viņa vienkārši jums smirdēs pēc zāles. Nu, ne tās zāles. Tā, un man tagad vajag jau sākt nokāst to, nevis nokāst, bet noputot to buljonu. Smeklēju to putējumo karotu. Varbūt to atšī zinu, kur tā ir. Šeit otrā atvilknē. Atgādināšu, ka skatītāji receptes visas var atrast Rimī mājaslapā. Rimī.lv šķērsvītra receptes. Diezgan, nu jā, diezgan gudri atrast, jā. Nav sarežģīti. Tā, es noslēdzu nost, man vēl tā puta īsti nav izveidojusies, bet reku piefilmē, reku ir perfekts buljons, kur ir tikai tās lietas no vistas, kuras jūs parasti ēdot vistu izmetat ārā. Ideāli. Un pie dārzeņiem arī nav jābūt pirmā svaiguma. Jūs varat izmantot selerijas saknes atgriezumus, jūs varat ķiploku mizas sīpolu, galiņus tur izmantot burkānu mizas atgriezumus. Pie tam nav jābūt tur fancy šmancy visam. Tas var būt arī, kā lai saka, nu, nelikvīdi. Tā, kas mums vēl ir jāuztais popkorns, ne? Arčī, jautājums tev. Mm-hmm. Vai Arčīs grieza filēju uz pusēm pirms klapēšanas? Nē, šoreiz negriezu. Šoreiz es viņu klapēju visu. Un, bet kur es viņu arī ietinu visu. Tā. Šī pirmā, es viņu tuliņās atstāšu maliņā, lai viņa pastāv mierā un es klapēšu vēl vienu. Bet veselu, šādu te. Un pēc tam tīšu kopā un likšu vārīties tad ūdeni, kurš jau man ir uzvārījies. Arčī, ko tu saki, es uzgriezīšu bišķi augstāk grādu? Jā, droši. Es uzlikšu uz 200, mums bija 180. Es uzlikšu uz 200, jo mana, te, re, kur manējā tā vistas, tie kā sauc, kājas, ja? Viņas atrodas pašlaik iesprostojumā, jo Arčīs ir uzlicis pannu vai es uzliku pannu pašā augšpusē. Apakšā viņai ir cepam panna, un man tie visi stilbiņi pašlaik sautējās, nevis cepās, jo viņām ir mitrums tur ļoti daudz. Jā, es tur arī spārniņiem.
O, jā, ko mēs ar viņiem darīsim? Liekam, slēdzam šo. Slēdzam šo? Nē, mēs varam turpat, kur tev viņi ir. Bet tev viņi ir jāieliek grilā. Davai, es ieslēgšu šo pēnu. Ja es viņu mācēju kļūtā. Pan cooking. Jā, aiziet 100, 700, 780. OK. Play. Paralēli es tomēr pieskatu tos savus mazos iesnu. Nu, edži. Reku, edžam mums ir aromaterapija. Edži pasmaržo. Maroko? Okay. Ir uz Maroko, vai ne? Tā, man vajag kāklu un es sāku taisīt popkornu. Kāklu šeit, aiziet. Katlam arī taisīsim ar eļļu vai bez eļļas popkornu. Kā tu taisi, vai jā? Es taisu tomēr ar nedaudz eļļu. Jā, es arī. Pavisam nedaudz. Ir cilvēki, kur ir pārliecināti, ka eļļa tas ir ļaunums priekš popkornu. Man tā nešķiet. Un atkal es izmantošu eļļu, kas ir neitrāli. Ja? Ielējam mazliet to eļļu. Un sanāk viena karota apmēram. Tā, lai viņi mums ieairējās un lai mums viņi ir visur. Es uzliku uz 14, lai man uzsilst kakls. Un kur tas popkorns ir? Pie tevis? Jā, reka. Jautājums jums abiem. Aiziet. Vai jums ērti uz nestabiliem virtuves dēļiem strādāt? Nē, man ir stabils. Man atkal ir, jūs redzat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mēs izmantojam pašlaik 10 virtuves dēļus. Tā kā viņi ir nestabili, jā, jo mūs viņi, mēs visu laiku mainam. Jo jums būs dažiem diezgan garlaicīgi, ja mēs to stāvētu un vienkārši lārītu saļānačku, vai ne? Jums vajag, lai to var iemācīties, šito var iemācīties, šitas svēr, to jau es zinu. Jā, tieši viena skatītāja raksta, ka viņai šī stunda rastīt paiet kā citā pasaulē. Man jo, arī, jo viņa daudz... paiet tā, ka tu vispār neredzi, kā jā. To paiet. Jo daudz redzat? Idejas izdomā. Redzat, kas ir noticis? Mēs uztaisam popkornu. Es paņēmu, tu līdz sāks lēkā. Šito te var mierīgi darīt arī 18. novembrī un saukt par salūtu un nevajadzēs putnus baņģīt prom. Un pēc tam var pielikt dažādu garšu. Nu, nu vēl nemuļķojamies, vai jūs gribat tomēr salūt pa visu māju. Nu, nofilmējāt visu. Jā. Bišķiņ to popkorniem, o, smaržo pēc kinoteātra, kas sen nav būs kinoteātri. Ai, tā kā varat uztaisīt savu kinoteātru mājās kaut vai šā. Bet mēs viņu neizmantosim priekš tradicionālā kinoteātra, mēs viņu izmantosim kā pieda vēdienam. Un kā mēs viņu izmantosim ar šim? Mēs liksim viņu brēcim pāri tad glazētajiem spārdiņiem. Un viss, tā būs kā piedeva, kā garšvēl, kā tekstūra, kraukšķis. Popkorns nav tikai priekš kinoteātra. Tieši tā. Tā, viss, līdz ko man viņš sāk jau beigties, es viņu pakavu visu laiku. Tā es viņam nost. Labāk ir noņemt nost un neizpaukšķināt visu popkornu, kā piededzināt viņu. Pareizi? Pareizi. Nu. Tā. Bišķiņ pierāvu. Nekas. Auč! Tā, viss šitas mums ir kārtībā. Popkorns mums ir kārtībā. Nākošais, kas man ir? Šis te, nu tev balotīns, ja? Uh-huh. Izstāst par tām balotīnēm. Šis ir viens variants. Kā tu darī, ko tu darī un kāda ir vēl varianta? Viens variants tad ir likt katlā, vārošā ūdenī un varī. Otrs variants ir diez to pašu darīt un likt krāsnī. Bet, krāsnī diez vai ar pārtikas plēvi? Bet kas krāsnī ar pārtikas plēvi un foliju. Kāda ir atšķirība, ja mēs liekam krāsnī? Tas, ka... Ir tā, mēs varētu vairāk kontrolēt to temperatūru, tad kurā viņi vārās. Un nevajadzētu darīt šādu te, kas mums tik pēc laika ir jādara. Jā. Mums vienkārši viņi ir jāapmais, lai mums ir vienmērīgi tā temperatūra. Tad negrib bišķi augstās? Ir jau maksimālē. Reku, tu ir maksimālē, es šito es zinu. Un, es nezinu, kāpēc viņi ir tu nosaukuši par tu. Power. Power? Mhm. Austin? Power. Es
kāds temperatūras jāatcerās popkornu skatītājai tikko piedecis esot. O, viņš uz maksimālās temperatūras, pēc tam jānoņem nost, viņa tagad cepa. Tā viņa raksta. Pēc tam jānoņem nost un fiks jābar ārā. Galvenais ir pirms pūkšķi beigām to darīt. Tā, nu es teiktu, varētu tos mūsu iesmiņas izkrāmēt. Nu? Jā, man viņa ir gatavs. Kur jau mūsu fotogrāfs jau redzat, alkatīgi stāv un gaida, kad varēs nopočēt. Tā kā Rimčika tajā mājaslapā būs arī recepts. Šis ir ļoti ātrs, ļoti lēts, ļoti garšīgs mini šašliks. Un starp citu šis te mini izmērs vienkārši izcils, jo bērni viņu paņem rokās un skrien. Viņiem nav pie grila nav. Jāstāv, un tad jāuzgriež, un tad jāgaida, kad mamma nāks ēst, un kamēr tētis āliņu izdzers. Nē, šitas ir elementāri. Pašās beigās otra puse laima. Aiziet, počējam. Vistas mini šašliks. Skatītāji jautā, ko gatavosiet rīt? Rīt, ko mēs darīsim? Rīt. Rīt. Pareizi? Jā. Rīt būs latviešu nacionālais ēdiens. Griķi. Tātad? Bet tādās variācijās mēs tā ritīgi padomājām, lai mēs tos griķus uztaisītu tā kā nekad. Kreatīvi. Tā, lai viņi ir garšīgi un kreatīvi. Tā, lai nav tikai griķi ar skabu krējumu. Un griķi kā piedala pie karbonādītas. Griķi gulašmērcē. Mēs tā padomājām, lai tas būtu forši. Tā, ko tu saki par tām? Jā, viņas ir kraukšķīgas, tad ir vēl gatavs. Nav, vēl nav, bet tu viņi būs. Nu, tad tur viss notiek. Tā, balotīni es tomēr likšu tagad vienu vārīties, lai man nesijūk laiki. Jā. Vista man ir principā jau gatava. Tev ir spārni vēl, ja? Tā, vista man vēl tur stāvēt mierīgi. Buljauniņš man ir uzlikts vārīties, tam es uzgriezīšu bišķi augstāku temperatūru. Spārniņus es cepšu uz pannas tomēr. Ar sviestu bišķi, ja? Ar bišķi sviestu un olīveļu. Jā, malots. Olīveļu pieliet tev? Ir jau. Tu jau pieliet. Un kāpēc tu dari šitā, te? Tā, tu viņi. Tu atnāc vaļā. Jā, ja tu viņu saistēji šitā ciet, tur vienkārši temperatūra vienmērīga. Tā, nu jā, es esmu... Izbraukāju pa to pannu, savācu visu sviestu, visu to siltumu izdalu uz visiem tiem spārniņiem. Bet reka man atkal atnāca vaļā. Es tev varu aizlocīt, es esmu tāpat kā karusons ir labākais. Man jau tā likās, nu. Es esmu ideālais par spārniņu locītājs. Nu lūk, bet tagad es no maksimumu jau nogriežu zemā. Savādāk man sviests sāk dekt, reka man paši. Jā, smuka jau glazūra parādās. Jā, tas ir tikai no sviesta tagad. Var šitā darīt, par cik tā ir industrija plīts, tad es viņu nevaru celt augšā, jo tad viņu var izbeigties. Tā, tev šitā glazūra ir gatava, ne? Jā. Tagad, jā, es pirms aplēju no obām pusēm. Un sākumā likšu mazāk to glazūru. Tā balotīna vienkārši uz laiku jādancinā, lai mums viņu vienmērīgi novārā. Domso. Skatītāji jautā par rītdienas receptēm, vai cepumi nebūs? Būs. Būs, tāpēc ir. Būs griķu cepumi. Super. Mēs taisīsim arī griķu miltus paši. Mēs taisīsim no baltajiem griķiem, iedomājieties, nav tikai viena veida griķi, arī baltie griķi. Un mēs taisīsim pats galvenais no šodienas iedvesmas avota kinoteātra. Mēs taisīsim arī griķu popkornu. Ajajajajaj, kā no griķiem var uztaisīt popkornu? To jūs redzēsiet rītdien. Tā, vēl tev to glazūriņu, ja? Nē, tagad vajag vāku. Vāku? Bet šitā ir plastmasas roka. Palūdzam? Tu domā, tepat? Lai mēs paspētu to gandrīz laikā. Jā, tev vajag bišķi lielāku vāku. Bišķi lielāku, jā, esam. Zit. Lūk. Un vēl ideālā variantā būtu, ja mēs varētu apcept to balotīnu, bet to mēs es redzēsim. Es domāju, ka mēs viņu šitā te labāk padancināsim, lai mums viņu novāras. Un pēc tam griezīsim. Un skatīsimies. Un tā vārīšanās ilgums, kad 20?
apmēram 15-20 minūtes. Cik tu biezu viņu sagriezi un cik padzīvojušu un labi ēdušu vai mazēdušu vai sporta vistu tu esi nopircis vai nokāvis? Tieši tā. Mēs varam sagatavot šķīvis laikam, ne? Jā, aiziet. Vai popkornam var pievienot medu kā saldumu? Jā, īstenībā popkornam uztais viņu un tad liec klāt. Man ļoti patīk popkorns, tad uztais pats karameli, sviests ar cukuriņu, pārlai pāri un tad lauz. Un ļoti labs, nu tāds neveselīgs, ja mēs pieskaramies veselīgajām vai neveselīgajām vistasādām, kurām arī mums ir čips, tad ļoti garšīgs našķis, jā. Un vismaz zina, ka tur nav klāt saharīni un tur nav klāt kaut kādi savādāki cukuri. Tā, tu liec jau liekam ārā. Jā, es izvēlu šķīvis, jā, mēģinām sākt un likt ārā. Stilists. Labi. Un, nu, tā kā liekas, ka būs gatavs, tad var likt to lazuļu. Mhm. Tā. Tie mums jau bija, jā, tad mums ir drumstikiem šis. Un priekš stādiņiem, es domāju, ņemam melno. Priekš kā? Priekš spārniņiem. Tad šo šķīvi, priekš šis būs priekš čipšiem. Un vēl pēdējās minūtes skatītājiem ir iespēja atbildēt uz konkursu jautājumu, kurš skan šādi. Sekojoši. Konkurss! Jūs varat dabūt balvā veselu lielu maisu ar Rimi produktiem un šodienas recepšu sastāvdaļām, varbūt ne visām, bet daļu no viņām, bet katrā ziņā pilns maiss pārtiku. Un konkursa jautājums ir šāds. Kas bija pirmais? Vista vai ola? Ja jūs nezināt atbildi, es noteikti zinu. Tā kā atbildiet. Redzam. Tā, opā. Šeit? Jā. Un tev ir... Popkorns un koriandrs. Tiem spārniem, tu domā? Jā. Tad paņemam popkornu, uzberam lūšanu. Tas popkorns pielīt tā. Tu stāsim vispār stilīgi. Nu, aiziet. Uzliekam uz šitā. Ā, tieši tā. Tā, lai ir maxī. Nu, to popkornu tāpat apēdīs visu. Nu, tieši tā. Kurš tu popkornu? Jo viņš jau, zin tā, glazūra viens, jā, tā garša ir otrs, bet viņš jau pielīp klāt pie... Jā, var šitā izdarīt? Pie šī izglazūras, ne? Ui. Tā doma. Viņš tizlis ir mums. Ļoti labs. Ļoti labs vecīt. Nu ko, balotīna? Tagad balotīna un manai drumstiki. Jā. Drumstiks. Tev ir arī čipsi gatavi, vecīt. Ha! Aiziet. Mums ir vistas ādas čipsi gatavi. Jā. Jā, rekord fotogrāfu počē. Opa! Tev bija? Tev bija. Kas bija? Knaiblītes. Knaiblītes bija. Pazuda. Es paņu atradu jaunas. Pazuda. Viss te pazuda. Šodien mēs tā... Kas ir labāks? Cukurs vai cukura aizvietotājs, jūsuprāt? Ļoti labs jautājums. Kas ir labāks? Cukurs vai cukura aizvietotājs? Arči? Medus. Var tāda atbilde būt? Var. Nav nepareizes atbildes. Tieši tā. Nu, tad, šodien es konkursu medis, jautājumu. Medis. Arī varētu būt, ka nav nepareizes atbildes. Nē, šodien es konkursu. Es zinu. Noteikti, ka cukurs gan īstas lietas vienmēr ir labākas nekā neīstas lietas. Bet ir cilvēki, kam patīk mākslīgas lietas. Un, nu jā, ņemot vērā mūsdienu situāciju, kur mēs atrodamies, kas arī nav īsti cilvēki, nu, tā kā dabiski, tad jau sāk mazliet arī šaubīties un sašķobīties tā pasaule. Tā kā tā, redzat, man ir tiet sasutināts tās vistas kāri. Tajos citrusos perfekti. Gatavs? Šito mēs arī varam dot počēt, pareizi? Jā, man liekas, es uzlikšu. Štīvi, ko cik? Ļoti labi. Nu jā, ka ļoti labi. Un šī ir elementāra recepte. Nevajag pirkt speciāli tur apelsīnus. Man mājās visu laiku paliek kaut kādu citronu šķēli vai puscitronu, zinu, no kā sulu izspiešu. Vai apelsīnus, vai neapēst greifrūts, vai tur, pieksim, pomelo, kuru kāds ir atnesis uzdāvinājis ciemos. Nu, kas vienkārši neapēdās.
Tad to var izmantot tajā citrusu marinādē. Tā, šito var fočēt, tas mums nofočēs, tā ir balotīna, ja? Jā. Balotīna un buljons. Buljonam mēs paņemsim vienkārši, es paņem tagad viņam, viņš man nevārās intensīvi, bet vienmērīgi. Smaržo vienkārši dievīgi, es viņu šitā te bišķiņu uzmaucu, viņam nevis baigi brutāli saspaidu, viņš tā saspaidu, lai vienkārši visas garšas, kas tur ir, lai viņas saiet kopā. Un jūs redzat, cik jau viņš ir smuks, eļļains, perfekts. Mums viņš vēl nebūs gatavs, kamēr ja mēs izslēgsim šo jūsējo internetu, bet viņš mums vēl pavārīsies lēn, kamēr mēs novāksim, nomazgāsim visus trauks, tad nokāsīsim, un viņš būs gatavs. Komentārs. Jā. Jā. Veltīts jums. Nu, trīs minūtes, vai ne? Lūdzu, jā. Turpiniet mūs izglītot pavārmākslā arī pēc svētkiem. Ā, mierīgi. Vienkārši piespiediet dalīties, un tas notiks. Te viss ir atkarīgs no tā. Vienkārši ņemam ārā un uzliekam viņu garo. Šitā te. Mēs viņu varētu mazliet ilgāk pasautēt, bet šitam, man liekas, mēs esam noķēruši to momentu. Tā, liekas šķērītes, veci. Šķērītes man bija. Tev ir? Man bija. Vai tā nav nekad ir? Mēs esam uztaisījuši bardaku šodien. Lūdzam. Jep. Nu, jā, normāls stundas gatavošanas bardaku stundas. Bet ko jūs gribat? Mēs paņemam no vistas, uztaisam 5 sēdienas stundas laikā, ja? Logiski, tas ir bardaks. Tā, un tad mums vajag šķīvi, kur mēs to te visu smuklo. Balotīnu uzliksim. Tā. Jūs jau vienreiz pieminējāt, tad to var saukt arī par vistas ruleti, ja? Jā, kā mierīgi. Tauta kā vairāk ir. Saprotu. Nu tā, lūk. Tā. Šito mēs arī varam počēt. Tā kā tā. Paldies, ka skatījāties uz redzēšanu. Paga. Konkurs. Konkurs? Kas bija? Es jau gribēju aizbaigt. Jā. Konkursa jautājums bija sekojošs. Kas bija pirmais, vista vai ola? Drīz būs lieldienas, un mēs šo piekdienu taisīsim lieldienēdienus. Tātad mēs domājam, ka pirmā bija ola. Bet šodien mēs gatavojām vistu, tātad vissvarīgākais ir ola. Nu, tad tiekamies griķu dienā rīt, tad būs griķu popkorns un vēl visā brīdumā. Cerams, ka jums kaut kas nodar, ja nenodar, vismaz varat pateikt, ka tas viss nekam nav vajadzīgs. Paldies, ka skatāties, jā, padalāties ar to visu, ja jūs varat internetā, jo mums tas tiešām daudz ko nozīmē. Mums ir tas konkurss ar to lielo Rimi maisu ar tiem produktiem, tā kā tas nav arī beztalkāt. Viss, čau, jā? Viss, paldies, uzvedam popkornu. Nu, čau. Un jāvācās, nu, papravēšu to šokli kači. Mieklīti. Es gribu pabeigt bildē. Tu gribēji višķiņas ieviņas? Nu, lai... Tas ir kārtas uzmanīgi, jā. Šitas tevi īpašais. Ļoti labi. Bet ļoti labi, es paņēmu lēnām viņu. Šis gatavs? Jā. Čipši šitas? Aha.